Anna Brigadere. Skarbos vējos. Kāzu kurpes. Kas tas tur par jātnieku ieskrēja sēts vidū? Anneli skatās, ieskrēja, un staltu zirgu dancinādams pamīņājās sēts vidū, nu atsveicinās garu roku cepuri griezdams, apsviež kumeļu un aizaulekšos dakšu pusi. Cepuri tam uz viena saus, un cepurei pie paša naga liela sarkana papīra roze. Naks spīd gluži melns un jauns, tā viņš paskrien meitenei garām, un viņa pavada to acīm, cik tālu vien var saredzēt. Māte iznes launagu, māt, kas tas bija par jātnieku, kāzās lūdzējis. Kā tad viņš lūdza? Daudz labu dienu no brūtgāna, no brūtes un svētdienas rītu uz kāzām. Uz kādām kāzām? Uz avotiem. Vai tu nezini, ka avotu tēvocim svētdien kāzas? Avotu tēvocim, tēvocim Ansim? Meitene sasit rokas? Tad viņa ieklikst viducī un smējas. Nu, ko tu tā smējies? Vai tas tik jocīgi, ka tēvots sprecas? Laiks jau bija sen? Es nezinu. Bet kā viņš sūta apkārt puisi un liek mūsu tēvu lūgt? Viņi tak ar tēvu ir brāļi. Lai arī brāļi, bet nelūgts kāzās nevar iet. Tas puisi jau skrēj otru nedēļu. Pagasti aplūgti, radu draugi no vienas vietas. Vai to lēviņu, bet bērnus? Vai bērnus arī lūdz mani ar? Bērnus paņem tāpat līdz, klēpī kā osainus podiņus māte smejas. Annele arī smejas. Tas nu gan reiz ir atkal prieks. Bet kā tur ir tādās kāzās? Būs jau tad jābrauc skatīties. Tas viss Annelē patīk. Ja jau māte tā smejas un tā priecājas uz kāzām, tad jau varbūt ņems arī līdz Anneli. Kad laime nāk, tad viņa nāk, lēkdama uz abām kājām. Uz nedēļas beigām atbrauca Ģelžu Miķelis ar abām laukmaļu meitām. Miķelis tēvam par palīgu un arī lai svētdien mainiekiem aizbraucot kāzās būtu kāds māju apsargātājs un lopu kopējs, bet abas meitas bija atbraukušas līdz, lai pārdzītu laukmaļu aitubaru no vasaras ganībām. Laukmalēs bija visi lauki novākti, un ar to nu radušās ganības daudz zāļaināks un treknāks nekā atmatā. Steikšus tās bija jānogana, iekam neuznāk sals. Ar prieku šalti krūtīs Annele redzēja nākam meitas. Nokalpots, tas darbs nu veikts. Aitas veselas, nevienai ne mazākā slimumiņa, ar mierīgu sirdi Anneli tās varēja atdot, un tad būs brīva no tām. Abas meitas bija svešas, jaunākā no tām sprigana melnām acīm nesako padusē. Ganam gana alga, te būs nopelnītais, saimnieka mamma iedeva, lai atnesot. Annele pačam bija aizsainīti papīrā ar aukliņu pārsietu. Kurpes! Un taisni kurpju viņai vajadzēja, kur tēvoča kāzas pie durvīm bez kurpēm jau nemaz nevarēja iet kāzās. Tad nu gan dievs gādāja. Ai tu vasara, kā lokana kārklu klūga tā bija saliekusies gradzenā ar diviem galiem. Viens bija tā diena, kad atzina laukmaļu aitas, un otrs nu ir, kur viņa saizcen. Šepat uz ganībām Anlīze bija viņai iedevusi laukmaļu mammas kukuli un apsolījusi gana algai kurpes. Bet kur ir Anlīze, viņa jautāja meitām? Anlīze? Kas šai daļas gar Anlīze smējās svešā meita? Šķirini labāk savas aitas, šķiru aitiņas. Annele šķirināja, bet aitas visu vasaru saradušas vienā ganībā, vienā kūtī, ne par ko negribēja šķirties un bija jādzen kūtīs, lai tās izdalītu. Tas notika ar lielu aitu brēkšanu, meitu smiešanos un visu kopēju skraidelēšanu un dzenāšanos. Nedabūja ātrāk apskatīt tuvāk jauno mantu, kā tikai vēlu vakarā, kad dienas gaitas bija galā.
Bet tad, lai arī neviens vairs nestājas ceļā Anneles priekskrējienam pie pelēkā papīrā ievīstītā aizsainīša. Bet prieks pārskrēja kā salmu uguns. Anneli pacēla vienu kuru, pacēla otru, viņas deguns likās stiepjamies arvien garāks, melnas, cietas un smagas kā kluči bija kurpes. Ko tad nu tā stāv, jautāja māte? Tās tak nemaz nav kurpes, Anneli teica nolaidusies. Kas tad tās ir? Koka gabali, meiteni izgrūdīgni. Kādas tad tu iedomājies kurpes? Tādas kā Līziņai, mīkstas un glaudīgas kā zeķes. Līziņai ir pilsētas kurpes, ar tādām uz laukiem nekur netiksi. Te vajag brist pa dubļiem un arumiem, te vajag stipru apavu, tās tev vēl būs skolas kurpes. Nevilkšu tādas kājās, meitene atteica spītīgi un atgrūda kurpes. Māti tas sakaitināja. Nu, kā tu gribi? Bet ja tās kājās nevilksi, kāzās arī netiksi, jaunu kurpju jau tev nepirkšu. Jā, kāzas. Te tev nu bija kāzas. Rādies nu kāzās ar tādām kurpēm. Bet kur ņems citas? Ai, bēda, bēda! Māte ienāca pa otru lāgu no savām gaitām un redzēja vēl ar vienu meiteni turpat stāvam un par šīs vasaras izpelnīto algu asaras lejam. Viņa nožēloja savu skarbumu. Nu, ko tu stāvi? Uzmērī tak pa priekš tās kurpes. Varbūt vēl ir labu labās. Meitenei vajadzēja nosēsties un uzlaikot kurpes. Maz tas, ko līdzēja. Lai nu kam kurpes bija laikā, bet tik ne Annelei. Kad kāja cēlās, viņas necēlās līdz. Kad kāja locījās, viņas nelocījās līdz. Kad soli spēra, kurpe klauks atlēc no papēža, bet pirkst galos kaut kas nejēdzīgs spieda un knieba. Bet māte gribēja, lai kurpes būtu laikā. Nekas, nekas, gan jau vēl ievalkāsies, viņa mierināja, ja ņem vērā, ka kurpes bez mēra pirktas, tad viņas vēl labu labās. Papēdī drusku par platu, tas nekas, uzausim divi pāri zeķu un starp abām zeķiem iebāzīsim vates kumšķīti, tad tas būs pilns. Pirkstos grauž, tādēļ, ka kājas līd uz priekšu. Kad papēdz būs nostiprināts, viņa nekur neslīdēs. Un vispār nedomā, kā ar kurpēm tu tā lidināsies, kā ar pastalām, viņa piebilda nepacietīgi. Nedomā, ka jau nu tev vien tā iet, cik no kāzām pārnāk ar jālām kājām. Kas vainas? Nograuzušas kurpes. Iesmērēsim labi ar taukiem, ievalkās vēl katru dienu pa laiciņam, un līdz svētdienai būs mīkstas kā no ziemišķādas. Redzēdama, ka māte grib un vēlas, lai viņa tiek kāzās, un vēlēdamās to arī pati, Annele nu vairs neuzdrošinājās nekā slikta iemenēties par kurpēm. Jā, kad viņa tā gulēja savā vietiņā un redzēja, ka kurpes stāvēja tik mierīgi un saticīgi pie sienas, pieglauzdamās sānu pie sāna, viņa nevarēja iedomāties, ka tās būtu tik ļaunas un nepadotos kājām, kas ar visām varēm gribēja lausties uz kāzām. Bet cik reiz Annele pamēģināja savas kājas iebāzt jaunajās kurpēs, visa viņas būtne pēkšņi pieplūda ar dedzīgāko vēlēšanos, cik ātri vien iespējams izdabūtās atkal no viņām laukā. Tad viņa pietvīka nikna un deva tām nevisai glaimojošus vārdus. Svētdienas rītā jau agri bija visi kājās, bija gabals, ko braukt, rīts bija gandrīz tikpat jauks, kā kad avotos taisījās pie dievgalda, var sacīt vēl jaukāks, jo neviens jau netaisīja svinīgu seju un nerunāja pusbalsī. Bet visi bija pacilāti, priecīgi, runāja jokoju un tēvs pat dziedāja, kur tu teci gailīti manu. Tēvs izskatījās tik stalts jaunajos pelēkajos svārkos baltās krūtiņās ar augstu krāgu, ap kuru māte tam apsēja platu melnu zīda kaklautu, ar tādu mēzglu, kādu tēvs nemācēja pats ne aizsiet, ne atraisīt. Viņš teica, nu šis esot kā cietumnieks ķēdēs, bet viņa zilās acis jautri smējās. Ko tu nu tā priecājies? Vēl jau neesi kāzās, māte rāja, bet arī ar smaidīgu seju.
priecājos, ka man tie brūtgāni svārki vēl arvien der. Neplēt nu tik tās kules vēl platāks, māte tam iesita viegli par roku bikšu kulēs. Es tik pamēģinu, vai vēl platas diezgan, kur nobeidzināt sastrādātās ķetnes no smalkajiem kāzu viesiem. Nu arī māte posās, Annelē par lielu brīnumu, tā uzvilka jaunu alpakā kleitu, melni spīdīgu kā zīts, galvā uzlika nevis lielo rakstu mici, bet mazu jaunmodīgi spraustu vācmicīti. Uz pleciem uzklāja varavīgs no zīdeni, kas bija no visām tas skaistākā. Nu varēja gan kāzās rādīties. Tēvs izgāja skatīties, cik tālu Miķelis ar zirgu. Annele, kas visu laiku bija vēl skraidījusi baskāju, ar mātes palīdzību no žigli āvās. Nezin, kāpēc abas kā uz norunu šo padarīšanu slēp no tēva. It kā pastāstot viņam varētu mazināt kāzu priekus un izjaukt jauko šī rīta saskaņu. Lai tēvs labāk nezina, ka Annelē kurpes nav pēc mēra. Laba vilnas leķe, starp divām zeķēm papēdī iebāsta, krietni to nostiprināja. Arī citur šur tur piepildītie liekie tukšumi neļāva kājai berzēties, tikai kokaini cietās lēzenās virsas, negante spieda un nebija nekā izlabojamas. Vai nu ir labi, jautāja māte, un Annela atbildēja, ka labi. Tagad jau nu vairs nebija laika žēloties. Viņa pati tam ticēja, ka labi. Viņa centās celt kājas tā, kā tā bija redzējusi vīrus mīcām mālus jaunceļamām ēkām. Tā locītavām vajadzēja kustēties mazāk, un viņa nedomāja par kurpēm, viņa domāja par kāzām. Kādas tā brauc skatīties pirmo reizi savā mūžā? Viņa domāja par avotiem, kurus tātak nebija redzējusi pusgadu. Viņa domāja par melnzemju lulīti, ar visām viņas māsiņām, kas nu būs paaugušas lielāks un gudrāks. Zirgs bija iejūgts brūnos dēļu ratos, un uz sēdekļa spīdēja mātes skaistā dzīparu sega. Miķelis turēja grožus, kamēr kāznieki iekāpa. Tad viņš tos pasniedz tēvam, bet pats vēl aptaustīja štiras vai visi saišķi kārtībā, nogludināja pelēcim muguru, lai gan tā jau bija nosukāta spoža kā zīts, un ar savu labo smaidu pavadīja braucējus uz ceļa. Rīts bija sauss un skaidrs. Skanēdamas plīsa zem plānās ledus segas skrimstalas no pagājušās nakts saunas. Dārs bija pilni zeltainu lapu. Kā lēnām ūdens lāsēm, tās rissa un ritēja no koku galotnēm, kas jau bija atrisušas gandrīz kailas, un kā atvieglotas katra savā īpatnējā zarojumā, priecīgas stiepās pret dzidro rītu, kam pretī svieda arī apakšējie zari un zeltotais koku paklājs savu tumši sulīgo mirdzumu. Bet šur un tur rāmi dīķu spoguļa zeltītos rāmjos pazibēja gar braucējiem. Uz lielceļa sāk šķindēt pulksteņi. Pie krustceļiem jau viņi nāca no rītiem, no vakariem, no ziemeļiem, salējās vienā skaņu skandā un plūda uz dienvidiem. Kāzinieki, kas piebrauc no muguras puses, tas bija jau arī garām un priekšā. Pievelc nu to arī grožus un parādi pelēcim pātagu, māte mudināja. Arī Annelē būtu traki paticies laist līdz ar visiem pulksteņiem, bet tēvs nebija zirga skrējējis, un pātaga viņam gulēja mierīgi ratos, lai, tajā pašā vietā vien nonāksi, viņš pasmējās. Nu sitās rakstā 8 pakavi, 4 pulksteņi, nu laida garām divjūgā. Garām braucēji lepni paskatījās uz sīko bērīt un aizskrēja kā vējš. Vareni zirgi, tēvs lielie. Jā, kam tie pieder, tam ir gan ko priecāties, teica māte. Ja tev prieks par citu būs, cita laime tava kļūs, ateica tēvs. Jā, tie arī ir ar vien mani vārdi, bet tu redzi, kā mūsu pelēts rikšo. It kā jaunas asins dabūjis, vai tad mēs nu nebraucam līdz viņu laimei? Visi trīs jautri smējās. Tiešām, lepnajam pajūgam garām skrejot pelēcis bija uzreiz sacirties, nosprauslojies, galvu sapurinājis, ausis saskurinājis un laida tam pakaļ slaidu riksi kā lepnais sacensības ērzelis. Ja tev prieks par citu būs,
Cita laime tava kļūs, Annele trālināja, bet ātri skrejošo ratu ritms sakapāja viņas trallas, lai tā viņai tik īsti patika, jo ātrāk gāja, jo labāk. Ja nu negluži reizē, tad drīz pēc lepnā pajūga iebrauca avotos arī mūsu kāzinieki. Ļaužu bija pilns nams un arī pilns sēts vidus. Zirgi bija piesieti gar visiem žogiem, kašāja zemes, zviedza, bubināja, ļaudis runāja skaļi un priecīgi, it kā ar kādiem tālumiem sasaukdamies. Jauni sārti puiši, baltām zīda lentēm, ap pleciem plivinoties, kailām galvām skraidīja iekšā ārā. Šad tad izšāvās pa namdurvīm kāda balta kleitiņa un atkal steidzīgi pazuda. Vecāki vīri smagās vadmalas drēbēs kāpa gausiem soļiem pār slieksni uz pretistabu, kur bija vīru galds ar pīpēšanu, šņabi un uzkožamiem. Anneli tūlīt apstāja liels bars bērnu, dažāda lieluma un vecuma. Tur bija Lullīte ar savām māsām, kas ar vien turējās pie rokām kā krellītes virknē. Tur bija laukmaļu Ancīte, tur bija daudz radu un kaimiņu bērni, bet visiem cauri, it kā nezinādams, kur likt kājas un rokas, šaudījās druknus puika, strupu uzmestu degunteli un izspīlētām telēna acīm. Kas tā par meiteni? Viņš jautāja pie tam ātri samezglodams Lulītes kaklu lakatu un iekārdamies tajā ar visu savu augumu kā šūpolēs. Lulīte slāp nost un kliedz, vai būsi mierā pagāns? Viņa grūd un dzina nost zēnu. Kas tā par meiteni? Kāda viņai kleitene? Zēns dancoja ap Anneli un izrāva tai no rokām meitelīti, kas tik bija pa pusē novilkts. Nav lāga meitene, nav lāga kleitene. Zēns savilk nicinošu lūpu, rādīja ar pirkstu uz Anneli un pie tam skatījās uz citiem tā bolīdams acis, ka visi smējās tikai Lulīte, nē. Neklausies uz viņu. Viņš ir nejauks. Tava kleita ir smuka. Smuka kā žīda paltraks, smuka kā vecās kačas pelau mais. Zēns lēkāja tirinādamies uz vienas kājas. Nu, arī Lulīte smējās. Tas Anneli sāpināja. Te nu bija viņa stērps, ko tā domāja tik skaistu kā pasaku. Tagad nu to izsmēja. Citām meitenēm tiešām bija raibāki un dārgāki tērpi. Laukmaļa meitenei un Lulītei vēl ar kruzulēm pie kakla un piedurknēm, kas izskatījās sevišķi skaisti. Tu neskaties manu. Tā ir pataisīta no mātes vecās. Un lai arī ir smalkāka, bet tik smuki pašūtas, kā tava nav nevienai, Lulīte mierināja. Bet kas tas tāds par puiku, jautāja Annele. Tas ir kurmju Anšelis, tēvoč Anša krustdēls, liels negantnieks. Māte teica, ka esot lēcies krusta tēvā. Meitenes nu sadevās rokās un gāja skatīties kāzas. Lulīte jau bija visu redzējusi un zināja stāstīt. 12 brūtes māsas, visas baltās kleitās esot vienā kambarī ar brūti, bet priekš baznīcā braukšanas nevienam nerādoties. Priekšnamā stāvējas sievas no vienas vietas, viņu brunču kuplums bija divreiz tik liels, cik pašas, un kad meitenes spraucās cauri, viņas bārās, ka bērniem nevajagot visur maisīties lielajiem pa kājām. Kur tad bērni lai paliek? Lulīte teica skauču arī nedikti un tik spiedās uz priekšu. Viņa Annelē pačukstēja, ka šās sievas te viss nesot nekādas saimnieces, vagarienes vai kādas cienmātes, ka uz viņām klausīšoties. Droši vien tepat kaimiņa sievas vai pat vaļnieces. Lulīte gribēja Annelē parādīt savu māti, kurā esot apkārt jaunas zīdenes, bet vakarā būšot siet atkal citas. Lielajā ļaužu istabā bija tikai atstātas kailas sienas ar garu galdu viscaur istabai vienā pusē un šauriem jauntēstiem soliem cieši gar sienu. Uz šiem soliem sēdēja saimnieces un mātes cita pie citas, Anneles māte ar varavīksneno zīdeni uz koši zila pamata un zilām bārkstīm un mazo jaunmodas albīti izskatījās ļoti smalka. Melnzemene ne pusi tā,
lai gan arī lakats bija jauns un košs, par daudz košu koda acīs. Laukmaļa mammai bija kruzuļu mice ar dzeltenu zīda pāpieri, bet ap pleciem viena no tām svešādajām šallēm, kas bija visu saimnieču skaudība. Daudz arī bija no citām, ko skatīties, bet meitenēm patika vislabāk viņu pašu mātes. Mana māte ir no visām tā smukākā, teica Lulīte. Nekā, tā ir mana māte, Annelē bija uz mēles, bet viņa apdomājās, ka Lulīte ir laba meitene, arī aizstāvējusi viņu pret nerātu no zēnu, un tā viņa arī pielaida, lai jau paliek Lulītes māte tā smukākā. Bet mana māsa Līziņa atkal būs smukākā brūtes māsa viņa lielajās. Lulīte piekrita, viņai pašai jau nebija lielāks māsas. Nu sāka spiesties gar galdiem, citi cēlās, citi sēdās, drīz vajadzēja braukt uz baznīcu. Anšelis līda kā glodena caur kāzniekiem, meklēja bērnus, māja roku sauc, lai viss skrienot uz būdu. Būda bija liela audekla telts, kādas mēdza redzēt tirgos. Viņa bija celta avotu dārzā, sevišķi tagadējām kāzu vajadzībām. Tajā tāpat kā istabā bija gari galdi un neaptēsti skabargaini soli. Kad bērni lielajiem bija kaut kur nevēlami, tie teica, ko jūs te maisāties pa kājām? Skrējiet uz būdu! Tā bērni iedomājās, ka būda celta tikai priekš viņiem, un tie to uzskatīja par savu. Bērni saskrēja būdā. Anšelis uzlēca uz soli, jo viņš bija tik maz, ka citiem pa vidu pazuda, un sauca bērni, ziniet ko, lielie tūlīt laidīs uz baznīcu, bet mēs laidīsim tieši pāri kalnam un gaidīsim bulkas. Ej, bulkas, izdomājas ko, to jau mums še pilni galdi, gar vilk Lulītes brālis Kristaps, kas bija liels un gaus. Anšeļa kustīgums tam nepatika. Ē, kā tu ar nesaproti niķi, Anšels tam atcirt, vai tad mums bulku vajaga? Mums tik vajaga tās skriešanas. Bērni, kas grib līdz? Visi bija pa Anšeli, visi gribēja līdz. Anšeli skrēja uz puišu klēti, un bērni tam pakaļ kā meža zosis. Šai klētī bija avotu ļaužu darba drēbes, kas šodien nebija vajadzīgas. Puskažociņi, vatēti kamzoļi, villāni, segas. Katrs rāva, ko dabūja, uzmeta galvā un ietina seju līdz acīm, lai nepazīst. Tā to pamācīja Anšelis. Tad visi aizlaidās pa ēku mugurpusi, jo sēts vidū jau lasījās kopā kāznieki un gatavojās braucienam uz baznīcu. Puiši, kas bija lepnākiem saimniekiem līdz kučieros, brauca priekšā pajūgus, izaicinoši pātagas pļūkšķinādami. Baroties zirgi kašai zemi mīņājās sprauslāja un purināja galvas, un zvārguļi šķindēja un pulksteņi mēlītēm nemitīgi klakšķināja. Baznīca no avotiem nebija tālu. Ja brauc taisni cauri mežam, tad tik vērstis trīs. Tur neiznāca kāzniekiem nekāds brašlaidienas, un tādēļ bija nolemts taisīt slaidu līkumu apkārt laukiem, lai braucēju rinda varētu izvilkties kā polonēzē, un tad visā varenībā parādīties uz lielceļa. Tur arī bija goda vārti, vieni, kur beidzās avotu lauki, otri pie uzbraukšanas uz lielceļa. Kad bērni bija kalnā, tie dzirdēja, ka braucēja rinda sāk uztēties. Rati rībēja, pakavi klaudzēja, zvārguļi šķindēja, pulksteņi skanēja, un viss tas saplūda milzīgā žvākstošā mākonī, kas skrēja ar vēja ātrumu caur dzidro rudens gaisu. Lai gan braucējiem bija jātais apkārt aslīkums lejā līdz ceļa galam, un tad jāuzbrauc stāvais kalns, tomēr bērni bija knapi pagūši aizsniegt lielceļu un sakrist grāvī, kad jau pirmā zirgu galvas izšāvās kalnā. Tas bija brūtes un brūtgāna vedējs, tas pats, kas četras nedēļas barojas savus mēļņus, ka vairs ūdens lāsīt tiem uz muguras neturējās. Kalnā skrienot zirgi bija sabijušies no bulku gaidītājiem, kas tupēja lielceļa grāvjos otrā pusē, un nu krāgdami nesa un svaidīja ratus kā spalviņu. Ratos pacēlās kājās tēvots Ansis, ieķērās grožos un ar vienu rāvienu noturēja zirgus.
Stiprs kā lācis bija tēvocis, zirgi sacēlās uz pakaļkājām, iecirtās priekškājām ceļa grantī, gāja vēl auļiem kādu gabaliņu un tad izlaidās slaidā riksī. Tēvocis nosēdās, viņa spožās platās acis zibēja kā tērauts un mute bija bārga. Nu nekā vairāk nevarēja redzēt, jo bija jāsarga acis. Bulkas un karašas nāca griezdamās no kāznieku ratiem. Kāznieks teidzās tās aizmest prom, redzēdami gaidītāju pilnu grāvi un necerēdami vairs priekšā kādu sastapt, jo baznīca bija tepat drīz. Annelei traki gribējās visus redzēt. Viņai sega atritinājās no galvas un viņa aizmirs piesardzību nerādīt seju. Bet zirgi skrēja par daudz ātri, no vieniem ratiem kāda galva skatījās ilgi un pamatīgi, un it neticīgi atpakaļ tā bija māte. Nu gan nez vai tik bija labi, Annele iekrita prātā. Pašā graumalī savilcies kā liela blakts, kāds pajūgs bija gaidījis kāznieku aizskrienam. Nu viņš čunčināja tālāk uz avotu pusi, ratos sēdēja vecāka sieviete daudzos lakatos. Bulkas, bulkas, kam ir bulkas? Anšela sauc stāvēdams ceļa vidū, ņēma, ko tam sadeva pilnas rokas un svieda braucējai pakaļ. Citas bulkas ķēra tai muguru, citas galvu, dažas iekrita ratos, dažas aizlaidās garām un aizripoja pa ceļu. Sieviete pagriezās atpakaļ un draudēja ar pātagu, ai, bērni, bērni! Dieva neliekami, izlepuši palaidņi bērni! Dieva dāvanu mētāt, Dieva dāvanu ripām laist, nu pagaidiet tik. Ilgi bārās un draudēja, kamēr zirgs aiznes viņu pašu un vējš viņas vārdus. Anšelis neklausījās, bet metās bēgt. Viņam pakaļ rindā visi citi. Tikai Annele piepeši nevarēja vairs neno vietas. Kājas sāpēja kā ugunīs un viņa plaka pie zemes. Vilnas kumšķi, kam vajadzēja stāvēt spiedīgās vietās, bija izkustējušies un sakāpuši uz augšu. Tie bija tagad jādabūn atpakaļ, bet ne to Annele mācēja, ne Lullīt, kas to, kā jau īsts un uzticams draugs, bēdās neatstāja. Pagaidiet, pagaidiet, Lullīt sauca, palīdziet Annelei. Skat, bērni, skatat, kas tai meitenei par runguļiem pie kājām? Vai tu esi kropla? Anšelis lēkāja apkārt un rādīja ar pirkstu uz Anneles kurpēs sabāstām vilnas lēkšķēm. Nu, ko tu velcies uz kāzām, ja tev nav kurpju kā vajag? Visi smējās, bet Annelei spiedās asaras acīs. Tad tāds bija tas puika. Lai gan viņa bija skrējusi tam līdz bulkas ķert, nu viņš to nemaz nežēloja, bet tikai izsmēja un zoboja. Pašas pēdējās viņas ar Lullīti pārskrēja avotos. Citi bērni un Anšelis savas masku drēbes jau bija novietojuši puišu klētī, un viņas ar līkumu arī devās turp. Tā pašā laikā no otras puses iebrauca tā sieva, kurai Anšelis bija ar bulkām muguru velējis. Anšelis rokas bikšu ķešās staigāja kā vagars pa sēc vidu. Klau, vai tik tu neesi tas rezgalis, kas to dieva dāvanu mētāja? Sieviete, kas bija kāda attāla radiniece no lejšmales kāpdama no ratiem, draudēja Anšelim ar vienu paceltu pirkstu un paceltu bulku. Anšelis sarāva plecus līdz ausīm un grozīja tajos ierauto kaklu, it kā gribētu teikt, ko tā sieviete no manis grib. Nekā nesaprotu. Bet tās mergas nu bija riktīgi turklāt, svešā rādīja uz abām meitenēm, kas bailīgi līda laukā no puišu klēts. Jā, jā, tās droši vien bija tur, negandas meitas, teica Anšelis. Meitenes aizcirta durvis un metās bēgt. Tu redz, kas ir muļķis, Anšelis nosauc tām pakaļ. Lai nu kas bija pirmais ieminējies, ka pašu kāznieku bērni gulējuši lielceļa grāvī un gaidījuši bulkas, kāznieki to zināja. Mātes klaušināja, Anšelis savai mātei liedzās, ka auss svila, un viņa tam arī noticēja. Lai kas bija skrējis līdz lielceļam, bet viņas bērns nē, citi vaininieki klusēja kā mēmi. Bet Anneli jau savai mātei nekā nevarēja noslēpt. Jā, viņa bijusi, tā pateica,
Vai, vai, meit, kāds man kauns jāpiedzīvo, māte aprāja, un tā samaitāja meitenē visus kāzu priekus, jo kad jau mātei kauns, vai tad viņai nebija vēl lielāks kauns izdarīt nedarbus un tad maisīties starp šiem svešajiem ļaudīm, kas varbūt uz viņu ar pirkstiem vien rādīja? Lulīte bija citādās domās. Kad jau tik daudz klausīsies uz lielajiem, tad jau nekādus nedarbus nedabūs padarīt. Iesim labāk skatīties brūti. Meitenes izspiedās cauri kāznieku drūzmai. Tur jau bija sasēduši ap galdu, pašā galda galā pret puišu kakta sienu, kas bija nokārta vienām vītnēm papīra pušķiem, karodziņiem un rozēm, sēdēja tēvots Ansis ar skaistu meitu lielām brūnām acīm un vaigiem kā āboli. Viņiem priekšā dega divas garas baltas sveces, lai gan laukā vēl bija diena. Līgavai pa labi sēdēja rindā balti ģērtas 12 brūtis māsas un otrā pusē katrai pretī savus brālis ar mirtu pušķi un garām baltām zīda lentēm pie labā pleca. Brūtis māsas uzlika mazus gabaliņus uz šķīvja un tik drusku ar zobiem paknubināja, jo viņas bija cieši iesprandzētas ņieburos, bet ap gūžām platas kā mākoņi. Galvās viņām bija vainadziņa un katrai savāts, prieciņu almai sarkanas magones, bet līziņai ābeļa ziedi. Visas ir skaistas, bet līziņa par visām skaistāk, teica Anneli tāpat kā pirmīt. Tas ir tiesa. Tik skaistas meitas kā līziņa vairs nav, piekrita Lulīte kritiski noskatīsies brūtas māsās. Jaunais pāris piecēlās un līdz ar viņu viss galds. Tūlīt ap to sasēdās citi, kas gaidīja rindu. 12 muzikanti sāka pūst tā, ka avotu biezie mūri drebēja, un mazajā laukumiņā, kas bija atbrīvots lielistabā, jaunais vīrs izveda savu līgavu un pirmais sāka griezties dancī. Aiz viņa tās 12 baltās brūtis māsas ar saviem brūtgandbrāļiem apkārt vien, kā balti puteņu riteņi ar melnām rumbām vidū. Nu jaucās iekšā arī citas placvārces, zīlas, zaļas, sarkanas, dzeltenas. Telpas bija tik mazas, ka bija jāgriežas uz vietas, tauras pļerkšķēja katras kliedza, cik jaudas, lai sarunātos ar savu kaimiņu. No kambariem skanēja tāds pats apdulinošs troksnis, jo tur sēdēja ap galdiem vīri, trumpoja, stāstīja joku, strīdējās, zoboja viens otru, smējās un dzēra. Ārā pret katru logu tupēja suns un kauts, kas kaukšana. Avots un spinkainais citrons, savus kaimiņu brāļus bija pulcinājis pie savām labām lietām, kas krita no kāzu galdiem, un par to tie tam palīdzēja bēdas ciest kaukdami līdz, cik cieta rīklis. Muzikanti atlaida šat tad uz īsu brīdi piepūstos vaigus, noslaucīja sviedrus, izdzēra pa kausam alus un rāva no jauna. Kamēr viņi pūtās, meitas no lieliem ķipjiem slacīja klonu, bet tikko dejotāji atkal sāka mīdīties, putekļi griezās kā migla. Kustīgs kā ūdens zāle, Anšelis spraucās cauri viesiem un meklēja bērnus, kuru atrada tam uzsauca, ko te stāvat un plātāt mutes, kad sākas pašiem balle, visi uz būdu. Anšelis varēja izdarīt neskādas negantības, bet tikko viņš atkal sauca, bija visi klāt. Būdā bija bērniem vien lielāks plašums nekā istabā visiem viesiem un muzikantiem kopā. Muzika skanēja pāri kā ar maisu uz galvas, bet vēl stipra diezgan, lai plēstu ausis, un suņi aizdzīti no logiem, satupuši dārza kaktā, gaudoja līdzi taurēm, ko jauda. Anšelis nostādīja bērnus pa pāriem un rīkoja francēzi. Griezās pats, svaidīdamies uz labo pusi, uz kreiso, un svaidīt citus, klanījās pats, mācīja klanīties citiem, bet bija pārāk nepacietīgs, barks un uzstājīgs, un galvenais nekā pats neprata. Kad sauca sudmaliņas, visi bērni zināja, kas jādara. Kad sauca šē, neviens nezināja. Šē bija šēne. Ķēde jeb pīne, viena no iemīļotākajām francēzes stūrēm.
To Anšels bija noskaties un domāja, kā ar acīm var izvest to, ko redzējis, bet nekā. Šēne neiznāca, bet iznāca plūkšanās, jo zēni necieta, ka skolotājs, kas pats nekā neprata, to sauca par lāčiem un mālapikām. Anšelis dabūja pilnu muguru un glābās aiz būdas. No ārpuses būdas audeklā iespiedās Anšeļa tukļie vaiģeļi, strupais deguns un gara izkārta mēle. Tur viņš atriebās. Kā roka tā bija? Kas sodoši pacēlās pret šo izaicinājumu, neviens nav izdibinājis. Tas bija tikai acu mirklis, seja pazuda, un šausmīgs kliedziens tai sekoja – deguns, mans deguns. Nu ir Anšeļa deguns ar lauku, nobijusies, teica Lulīte, un viss sastinga, jo visi jutās vainīgi. Anšelis kliedza visā galvā un ar asiņojošu degunu skrēja meklēt savu māti. Bērni sabēga būdas kaktā kā jēri no vilka, kur lai viņi paliktu, laukā bija nakts un pie viesiem Anšelis. Anšeļa māte nāca kā pats bargais tiesnesis. Kas darīja, kas drīkstēja, kurš mērķēja, kurš trāpīja? Anšelis slaucīja degunu, no kura jau vairs nekas liels netecēja un rādīja no vienas vietas tas un tas, tas un tas, visi bija vainīgi. Kad visi vainīgi, Anšeļa māte bāra visus, un tā Anšelis dabūja visus par pretiniekiem. Es vairs negribu ar tādiem, viņš raudādams spiedza. Jā, jā, brauksim, brauksim. Vai tad nu ļaus bērnu sist vai nost no tādiem razbainiekiem, atteica viņa māte ar niknu skatu un aizveda savu dēlēnu kā azotē glabādama. Tas bija fināls visiem kāzu priekiem. Anelē šai kņadā bija nomītas kājas, un viņas tik skaudīgi sāpēja, ka tai tik bija viena vēlēšanās braukt mājās. Klibodama viņa izlīda cauri kāzu namam, un mazajā kambarī zilos pīpju dūmos, kas tur kā stāvas stāvēja, atrada tēvu. Viņš kurināja savu pīpu un skatījās trumpaņot. Visas runas bija jau izrunātas, visi joki izstāstīti un pat smiekli lēnāki. Stuk, stuk, trumpmaņa dūres sita galdu. Meitene pienāca un pieglaud galvu savam tēvam. Jā, jā, meita, tūlīt brauksim, tas atbildēja, uzminēdams viņas domas. Tēvmāmiņa, kas visu nakti bijusi nomodā, kā labais gars rūpēdamās, lai neviens nepaliktu neēdis un nepārbrauc tukšā bez kāzu bulkām, pienāca un ielika ratos baltu kuli ar kāzu pīrāgiem. Rīt pret vakaru tak vēl atbrauksit, viņa jautāja. Kur nu vairs rīt? Mums rīt darba diena. Un vai tad jums arī vairs bulku pietiks? Cep jau atkal jaunas krāsnīs, vecmāmiņa atbildēja. Pelēcis sāka rikšot, taures skan, taures rimst. Arvien klusāk, klusāk, kā ar vēju aiziedamas beidzot ierūcās pēdējā un nu beigas. Nakts, kā laukā savējus gaidījusi apņem braucējis mīksta un klusa kā māte. Meitene kukst un grozās, viņa nevar nosēdēt. Kas tev ir? Māte nepacietīgi jautā. Kurpes, ir viņas knapi dzirdama atbilde. Kurpes, kurpes, kurpes ir labas, tikai tavas kājas nekam neder. Tā tu ar vienu sūdzies. Bet kāpēc man nav tādu, kādu vajaga? Nu, kādu tev vajaga? Kad tikā pavas? Bet tev jau kā būtu princeses kājas, māte to rāja un vēl piebilst. Kā tad šorīt bija labas, kad brauci uz kāzām? Kurpes, kurpes. Kas ir ar kurpēm? Jautā nu arī tēvs un aptaust meitenes kājas. Vai zini, tās jau arī ir tīrie kluči, aun nost. Annelē tas nav divreiz jāsaka. Tos klučus mēs atdosim žīdam. Smējas tēvs paņem Anneles kājas klēpī un apslēpi savā kažokā. Tad viņš skaita jocīgā balsī pazīstamo parunu. Uz kurieni? Uz kāzām, pats atbild braši, lecinādams meitenes kājas. No kurienes, no kāzām, no tām velna kāzām viņš imitē paģirās rūcošu balsi. Visi smējas, Annele viss skaļāk. Nu, lūk! Tā vajag braukt no kāzām, saka tēvs, un pievēl grožas. Priecīgas prauslādams tek pelēcis,
un ceļš paliek arvien gaišāks no tikko jaužama sārtuma austrumos.